Nākošais priekšnešs mums būs profesionāls, perspektīvs, ļoti atstrādāts, un šī meitene savu talantu ir parādījusi jau arī Amerikā un guvusi panākumus. Mūsu nākamā dalībniece. Mazās dziedātājas Oksanas Ļepskas anketā ir uzrādīti vairāk kā 20 pašmājas starptautiskie konkursi, kuros viņa ir gūsi panākumus kā dziedātāja. Oksana sevi par profesionāli vēl neuzskata, tomēr arī ir sasniegusi jau tādu vecumu, lai zinātu, ko viņa prot, un saprastu, ka, ja kaut ko prot, tad to ir arī jārāda. Oksanai šobrīd ir 13 gadi, bet viņa uzskata, ka visnozīmīgākais, neskatoties jau uz daudzajiem lauriem dažādos konkursos, viņai viss vēl ir priekšā. Spēlē tenisu, brauc ar sniegadēli, dejo, lasa grāmatas un pats galvenais dziedi. Jūs domājat, ka tā ir Kristīna Agilera? Nē, tā ir 13-gadīgā Oksana Ļepska no Rīgas. Meitenes mūža sapnis ir kļūt par slavenu dziedātāju. Nu, es sāku dziedāt jau no 6 gadiem un kā katru dienu dziedā piemēram kādas 3 stundas dziedu un gribu sasniegt labāko. Oksanas talants jau ir novērtēts. Turklāt ne tikai Latvijā. Viņa ir uzstājusies New Yorks koncertzālē Carnegie Hall un piedalījusies šovā minūta slavi Maskavā. Esmu pelnījusi uzvarēt, tāpēc, ka varbūt strādāju vairāk par citiem un varbūt arī labi dziedu. Meitenes sapņi ir lieli. Viņa reiz gribētu aizbraukt uz Disneylandu, mācīties Londonas Karaliskajā konservatorijā un, protams, uzrīkot pasaules mēroga šovu. Viss, ko jūs nu pat dzirdējāt, ir tīra patiesība, jo Oksana tiešām ir gudra, talantīga, mērķiecīga un ļoti daudz strādā. Tāpēc mans jautājums ir tāds, Oksana, tu ļoti daudz strādā, bet ja tev kāds iedotu vienu brīvu dienu, kā tu to pavadītu? Nu, varbūt darītu to, kas man patīk. Dziedātu, dejotu, spēlētu klavīru, spēlētu tenisu un vēl visu kaut ko. Tagad tev tam sanāk daudz laika pieņem, piemēram, tenisam? Tenis? Nē, bet man tagad ir ļoti maz laika, lai spēlētu, bet brīvajā laikā es gandrīz, nu, gribu spēlēt un tāpēc spēlēju. Tas ļoti aizņemt. Kā to šķiet, vai tev ir laimīga bērnība? Es domāju, ka jā, jo man ir daudz draugu, man ir labi vecāki un man tas patīk dziedāt katru dienu. Nu ko, mēs ar lielu prieku dzirdēsim tavu dziesmu šajā brīdī, tāpēc es saku, jums dzied šova sestā dalībniece. Izraēļu dziesmu jums dzied 13-gadīgā Oksana Ļepska no Rīgas. שפיון לא נגמר נשמת לי ממך ואתה כבר אמר המבט אחר לכל חודך אתה מסתחתך את גופי שובר המבט אחר לכל חודך שמה לילה בעלייה
Oksana Ļepska no Rīgas ar Izraēļa dziesmu. Žūrija. Inter. Es jau domāju. Labais. 13 gadi, saki. Jā. Nu, šitien tā te. Nav ko teikt. Man ļoti patika. Brīžiem likās, ka tu pati tavā, nu, ka es nezinu, brīžiem likās, ka tu sarežģīti tas augstums vai kaut kas, bet baigi, nu, man ļoti patika. Es domāju, ka es iedošu visu, ka ko pienākās, kas tev pienākās. Es nezinu, nebūšu kritisks šoreiz. Baigi, es pat tās baigi knapi mēs dzirdam, ko tu saki. Viss būs kārtībā. Jā. Dāmas un kungi, esmu atgriezies. Paldies, Inter. Paldies, Jolanta. Nu, ko Dievs tev ir apveltījis ar ļoti, ļoti lielu talantu. Un es tev novēlu, ka tu dzīvē atrastu to nišu, kur tu varētu sev vislabāk pierādīt. Paldies. Paldies, Jolanta. Māri. Oksan, tu saproti, ka šogad uz Eirovīziju nav varianti tev braukt, ja? Jo brauc Busels Inters. Ja? Bet nākošgad Eirovīziju droši vien Latviju varētu pārstāvēt neviens cits kā Oksana Ļepska! Paldies! Vai ne? Vesels gads vēl trenēties un mācīties un pēc tam, nu, forši! Paldies, Māra! Oksana, man to tāds jautājums ir. Vai tev kāds kādreiz ir izteicis kaut kādu kritiku par tavu dziedāšanu? Piemēram, teicis, ka tu nemāki vai tev nesanāk vai kaut kas tāds. Ir kādreiz bijis? Jā, protams, bija kritika, jā, ļoti daudz arī, bet es klausījos un pēc tam darīju, ko pateica, mēģināju gandrīz. Kurš ir tas cilvēks, kura viedoklī tu ieklausies? Viņš to pateiks, tu ticēs, ka tā tiešām ir, ka bija labi vai bija slikti. Ir tāds viens cilvēks? Jā, protams, ka mans tētis. Nu, skaidrs, ģimene jau vienmēr pateiks visu, kā ir. Tā ir. Bet tagad skatīsimies, vai žūrija savā vērtējumā pateiks, kā ir. Inter, 10 sekundes. Ui. Jā. Ir pirmā zvaigzne. Jolanta. Protams. Otrā zvaigzne. Māris Grigalis, 10 sekundes. Par nākošo gadu visu sarunājuši, ja? Paldies! Paldies, aplausi Oksanai Ļepskai. Visas trīs zvaigznes ir nopelnītas un arī par šo sesto dalībnieci jūs šajā vakarā skatītāji varēsiet balsot. Tādi mums lūk talantīgi jaunieši un jaunieti šovakar piedalās. Un ļoti labi, ka ir tāda Latvijas zelta talanta 2009, jo viņi nebūtu, mēs nekad neuzinātu.